Šajā brīdī apsveikumu vārdus teikt, es gribētu aicināt biedrības piebalgas attīstībai vadītājam Mārcim Ločmelim. Sveiciens visiem šajā skaistajā dienā! Pateicoties jums, pasaku ķēniņa dzimšanas diena ir izvērtusies patiesi pasakaina. Nākdams no kolēģa ģimenes vecpiebalgā, Kārlis Skalbe spēja nest tik daudz gara gaismas Latvijai, ka tā spoži birdzēs vēl visām nākamajām paaudzēm. Piebalgas jaunieši šodien iespēja mērot ceļu no Skalbes saurietiem līdz brīvības pieminekļa pakājai, lai nestu gaismu šajā vienkāršajā petrolejas lampā. Tas nav daudz, bet tas ir pietiekami iedvesmai. Tālajā 1915. Gadā Kārlis Skalbe teica šādus vārdus. Viss mums vēl ir nākotnē, kā mums vajadzīga liela nacionāla ideja, kas ved mūs uz priekšu. Vai mums ir kāda ideja, kas paceļas nākotnē kā kalns, uz kura vistumšākajās dienās nenodzies cerības zaļums? Mums ir tikai sēkliņa no šīs idejas. Tā slēpjas vārdā Latvija. Lai šī diena iedvesmo katru, kura sirdī un apziņā uzdīgs mūsu laika lielo ideju sēkliņas un lai tās kalpo Latvijas labklājībai. Mīši, paldies jums visiem! Jū! Kas mēs esam? Mārci! Latvieši!